Ar jaunu programmu UFO. Izstāst kādu joku. Klajā nāk daudziem pazīstamais radio sabiedrisko lietu cilvēks, tā varētu teikt, Kaspars Upaciers un arī domu biedri, kur vidū arī viņu pašu dēls, Francis. Jā, un šorīt arī uzzināsim, ko ar tādu ironisku skatu, protams, dzīvi pajokojot par sevi arī par laiku, ir sarūpējuši runātā un dziedātā vārda meistari. Jā, labrīt! Labrīt! Arī Jānis Rudzītis ar ģitāru šeit jāpiemin klāt vēl. Rīts un ēters, zin, tāda satikšanās. Saldo ir rūkta garša rīta ēteram, kā ir Kaspar. Baigi forši jums te, jā. Un te mums ir gaišāks, varbūt, nekā radio, jā. Tad tādā pustumsā viss kādreiz bija. Kalps mazliet vairāk. Nē, tā nebija, ka pustumsā. Bija lampas studijā, tā nav tik traki. Kā ir ar tiem jokiem? Joprojām prasa? Nu, tiešām tā, ka... Nu, tā, tieši tā arī prasa. Pienāk uz zielas vai kādā pasākumā. Jau, UFO izstāsta kādu joku. Nu, un atbildi. Pēc apstākļiem. Nu, kā sanāk, tā sanāk. Reizēm izstāst, reizēm nē. Diplomāti. Un es domāju par to, vai tas sabiedriski politiskais virziens, kurā tu tomēr kādu labu laiku esi bijis, nav uzlicis tādu nopietnāku zīmogu, un vai vispār tā joku stāstīšana ir tikpat viegla, laiska un rimta kā kādreiz? Vai tu... No tiem jokiem jau, protams, ir daudz, manuprāt, sarežģītāk nekā ar tām drāmām. Tās drāmas izspēlēt, un to jau arī aktieri un režisori saka, ka, tiksim, ar drāmu ir daudz vieglāk saraudināt cilvēku, ir vienkāršāk nekā sasmīdināt. Un tāpēc jau mēs arī redzam, ka Latvijā to smīdināšana mums tā ir kā ir. Vai ne? Tā, gribētos vairāk pasmieties. Lai gan dzīve mums katru dienu, katru rītu, gan jau, ja es būtu mājās noskatījies rīta panorāmu, tad man arī droši vien būtu par kaut ko bijis jautri. Vai ne? No, mēs... Nē, es nedomāju par jums, es domāju par... Nekās arī par mums izdēr, mēs neiebilstam. Ne, jo, nu, teiksim, nu, tāpēc bieži vien prasīja rādio, kur jūs to visu ņēmat, kur no kurienes tie joki un tā tālāk. Tā dzīve jau visu laiku pasviež. Atnāk premjeras un kaut ko pasaka, un tur jau ir jau viss, jau visu dienu var ņemt. Ausis acis vaļā jātur galvenais. Jā, bet par tiem humoru ļaudīm, es teiktu, ka nu, īstenībā dzīvē jau nu šausmīgi nīgri un tādi esot arī nejauki. Un tā, arī, tur tas arī, ir brīdi, arī, jā. Cik tad var jau... jokot, jā? Jā, Francija, mēs arī varam pajautāt. Jā, tiešākais cilvēks saskarsmē, jā, kopš bērnu kājas. Nīgrs? Kā ir? Nīgrs, papa. Jā. Īsti lakoniski atbild, bet tomēr kaut kā uz šo joku programmu saslēdzāties. Nu? Nu, man nebija izvēles. Tā kā, nu, ne tikai nīgas, bet arī ar... Jā, jau pārķi, tieši tā. Ar dūri, jā, kāds. Tev gribas tā, nu, tad būs jādara šitā, vai ne? Jā. Aini, muzikālais ietvars. Es saprotu arī tādu leģendāru dziesmu jauni aranžējumi, varbūt kaut kā tā. Man liekas, ka mums katreiz kaut kas jauns aranžējumos. Tā taču ir, vai ne? Nu, jā, savādāk jau nav interesanti, ko tad iet un atspēlēt visu laiku vienu un to pašu. Mēs tāpēc arī kad mums ir tāda koncerti, kas mums ir ārkārtīgi bieži kādu reizi vai divas gadā, vai ne, tad mums katru reizi kaut kas pilnīgi citādāk iznāk. Bet kā ar to žanru būs? Tas būs tā kā stāvizrāde ar muzikālajiem elementiem? Vai... Man bija ārkārtīgi liela problēma, kādos rāmjos to ielikt, un es tā arī neesmu to rāmu vēl līdz galam noformulējis. Varbūt, kad šīs tūras laikā, tas arī, es beidot sapratīšu, kas tas tāds īsti ir, jo tā nav ne stāvizrāde, ne sēdizrāde, ne tupizrāde. Rāde, vai ne? Ne pies izrāde. Kas tas tāds ir? Tas ir kaut kāds stāvs. Ej, nu sazin, kas tas vispār tāds ir, ja? Bet tur mēs gan runāsim, gan dziedāsim, gan arī iesaistīsim cilvēkus. Nu tā no vis kaut kā no Nu tad tādu rādi. Mazu garšiņu šorīt, ne? Jūs esat minimālais komplekts, vai jūs arī būsiet trīs tajā izrādēs? Ja pa jokiem jūs neko neprasīsiet rītā, taču ir 1. aprīlis, jūs neko, jā? Tā, lai tu izstāsti kaut ko. Nu, UFO pastāsti kādu joku. Nu, mugura balta bija, man liekas, jā. Tā rīt. Nē, es gribēju izstāstīt par 1. aprīli, kad es ieteiktu visiem tos 1. aprīlis, nevis tā, vat vienkārši mugura balta vai brūna vai vēl kā savādāk, bet vajag izdomāt kaut ko tādu komplicētu. Man ir pāris reizes mūžā tas izdevies, kad es piezvanu kādam, jo man ir kaut kāda problēma, kuram ir jāzvana vēl kādam, un tas, lai man atzvan, un tad tur iepina, nu, tādu karuselu uzgriež. Wow, tas ir baigi labi. Un to beigās viss saprot, ka tas viss ir feiks. Pēc tam gadu baigi. Nerunā tev neviens, līdz pirmajam nākamajam aprīlim, ja, droši vien. Pēc joka. Apmēram. Nu, skaidrs. Jā, vajag kvalificēt padomāt. Bet to rīt, šodien tad neliels priekšskanis jūsu. Jā, nu rītā mēs ieskandināsim trīs reizes to mūsu tūru, kas sāksies tikai mēnešu vidū. Bet labi. Tā, nu.
dziesmu. Nu, tad aiziet. Pa to, ja? Bet, nu, vienalga, jā. Ko tu? Ne, šito mēs nevaram. Šito mēs atstāsim bērnu ballītēm, vai ne? Tas ir šodien par tā kā iespējams, kad ej, nu sazini, kad mēs vispār kādreiz vēl būsim Latvijas televīzijā. Ej, nu sazini, kad mūs vēl kādreiz uzaicinās, tad nu davai to mūsu lielāko hitu. Aiziet. Ne, šito bez tilta varianta nē, un arī izmetīsim ārā visus tos par čurāšanu un johaidi un visus tos sliktos vārds, ja? Tad country, country stila, ja? Jā, jā. Es no rīta pamostos un momentāli, uzreiz bez domāšanas, ieslēdzu es rīta panorāmu. Un no paša sākuma līdz pat pašām beigām, visu. Līdz pat mīles viesulītim visu noskatos. Un tikai pēc tam paskatos ārā pa logu, vai ne? Nu, tos laikat ir normāls laiks, un domāju, aizbraukšu pie meitenes. Ar moci. Man ir sarkans mocīs, baigi forš, jo es esmu džekiņš, baigi forš. Vēl man ir rādžiņš, baigi forš. Jo es esmu džekiņš, baigi forši. Klusāk. Man ir sarkans mocīts, baigi forši. Jo varbūt kāds vēl būs. Jo es esmu džekiņš, baigi forši. Vēl man ir rāģiņš, baigi forši. Jo es esmu džekiņš, baigi forši. Tas nevar būt. Tas nekas. Daudzenes nav mājās. Tā viņas dara. Tas nekas. Aizlaidīšu nopeldēties. Tālūk paiet manas dienas. Esmu dikti saguris beigās, vai ne? Nu, tā ir. Noskatos vēl vakar panorāmu, vai ne? Protams. Tad liekas piemiera. Man ir sarkans mocīts, baigi forš, jo es esmu džekiņš, baigi forš. Vēl man ir rādžiņš, baigi forš, jo es esmu džekiņš, baigi forš. Man ir sarkans mocīts, baigi forš, jo es esmu džekiņš, baigi forš. Vēl man ir rādžiņš, baigi forš, jo es esmu džekiņš, baigi forš. Austriņu sveicieni mazmeitai, nu, kad vēl. Jū, paldies, paldies foršajiem džekiņiem. Tātad jaunās koncertprogrammas kodols. Ufo, izstāst kādu joku, un tas viss vēl būs, bet šajā rītā tiešām paldies par adaptēto, integrēto, atsvaidzināto leģendārās dziesmas versiju, pielāgoto mūsu raidījumam un Latvijas